Re, viss ēters ir te! Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra no šā gada paplašinājusi klientu neklātienes apkalpošanas iespējas. Konsultācijas tiek sniegtas pa telefonu. Zvanu centrs atrodas Liepājā, bet apkalpo visas Latvijas iedzīvotājas. Mēnešu laikā saņemt jau 12 tūkstoši zvanu. Lai gan darba produktivitāte objektīvi varēs izvērtēt tikai pēc pirmā ceturkšņa, jau tagad var secināt, ka arvien vairāk cilvēku izvēlas e-pakalpojumus nevis dodas uz aģentūras filiāliem. Turpina TV Kurzeme. Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras zvanu centra atrašanās vieta Liepāja nav izvēlēta nejauši, jo jau 10 gadu šeit strādā klientu kontaktcentrs, kas elektroniski konsultē iedzīvotājus, sniedzot atbildes uz aģentūras mājaslapā uzdotajiem jautājumiem. Jaunais pakalpojums ieviests ar mērķi mazināt rindas apkalpošanas centros un cilvēkiem sniegt ērtāku pieeju informācijas iegūšanai. Kā atzina centra vadītāja, telefoniski konsultēt ir liels izaicinājums. Mūsu klienti, kā mēs paši sakam, ir visi ir mūsu klienti, jo mēs mūsu pakalpojumu klāsts ir no piedzimšanas pabalsta līdz apbedīšanas pabalstam. Nu, ļoti daudz ir, protams, arī jaunie cilvēki, jo viņi izvēlās tā ir tā paudze, kas jau tagad ir kontaktējās labāk ar datoru nekā klātienē, tad viņi iesniedz jau elektroniskos pakalpojumus, viņi nenāk vairs klātienē, bet nu, viņiem rodas jautājumu, viņiem ērtāk tad ir pazvanīt, noskaidrot nekā atnākt. Protams, ir jāņem vērā tas, ka telefoniskā apkalpošana ir pārsteiguma pilna, jo katrs klients ir savādāks un ir ļoti dažādas situācijas. Ir cilvēki, kas ir ļoti neapmierināti un jāprot arī ar viņiem sarunāties. Ir cilvēki, kuri ir stresa situācijās un jāprot arī ar viņiem sarunāties. Tā kā būtībā nu, šī darba izaicinājums un arī interesantā puse ir tā, ka katrs zvans ir jauns notikums. Zvanu centrā maiņās strādā 18 operātori, kur dienas laikā katrs apkalpo ap 70 cilvēkiem, un vidēji vienas sarunas ilgums ir ap 5 minūtēm. Darbinieki norāda, ka ievērojuši arī atšķirības starp lielo un mazo pilsētu iedzīvotājiem. Rīdzinieki zvanu tie ir uzstājīgi, tepat tulīt man vajag, un jūs tur, ko jūs tur darat, jā. A tie, kas jau pēc balss, jau tie, kas jau no tādām mazākām pilsētām, viņi jau ir tādi mierīgāk un tādi jau tādi pieļāvīgāk, jau tādi, nu, nu tā, labāk tā saruna veidojās. Rīdzinieki tie ir visi man tepat un tulīt vajag atbildi, un nedomā, ka tu neatbildēsi man, jā. Valsts kvalitātes kontrolas prasība paredz, ka visiem saņemtajiem zvaniem jābūt ierakstītiem. Kā stāstīja kontaktcentra vadītāji, šie ieraksti ir vajadzīgi ne tikai klientiem, kuri apstrīd pakalpojumu kvalitāti, bet arī pašiem operatoriem, lai mācītos no kļūdām un nākotnē spētu nodrošināt pilnvērtīgu un daudzpusīgu informācijas sniegšanu pa telefonu. Mons Kuj, Elvis Puķevics, TV Kurzeme.